Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Jāņa Rozes apgādā izdota Keitijas Skotas un Dženijas Brūmas grāmata Animalium. Šis muzejs ir vienmēr atvērts un tas var lepoties ar pasaules lieliskāko un neparastāko dzīvo radību kolekciju. Uzzināsiet, kā attīstījušās dzīvnieku sugas, izpētīsiet dzīvnieku anatomiju un atklāsiet zemes iemītnieku daudzveidību. Iepazīstiet dzīvnieku pasauli visā tās diženumā.